esmu Normunds Salinieks, strādāju augstākajā tiesā civillietu departamentā. Esmu civillietu departamenta priekšsēdētājs. Administratīvā procesa izstrādes laikā es strādāju Rīgas pilsētas centra rajona tiesā par tiesnesi un vēlāk par centra rajona tiesas priekšsēdētāju vietnieku un uz administratīvā procesa izstrādes, nu tā kā var teikt, beigām biju Rīgas apgabala tiesas civillietu tiesas kolēģijas tiesnesis. Nu un skatīju pārsvarā lietas, kas izrietēja no administratīvas tiesiskajām attiecībām. Pirmais, ar ko man asociējās administratīvā procesa likums, tas ir objektīvās izmeklēšanas princips. Jo realizējot šo principu dzīvē, tiesnesis vissekmīgāk var sasniegt savu pamatu uzdevumu, noskaidrot patiesību lietā un taisīt taisnīgu tiesas spriedumu. Mums bija zināms sadalījums, kas ar kuru ar kādām no sadaļām darbosies. Un manā ziņā bija administratīvā procesa izstrāde tiesā. Sākotnēji, izstrādājot administratīvo procesu tiesā, bija doma to veidot pilnībā no jauna. Par pamatu es gribēju ņemt civilu procesu nolikumu, bet ar laiku mēs no šīs te domas atteicāmies, jo faktiski mums jau bija apsteiguši kolēģi no civilu procesa likuma darba izstrādes grupas. Turklāt mēs vienojāmies ar kolēģiem, ka ņemot vērā, ka administratīvais process tiesā un civilu procesa tiesā pēc savas būtības principiāli viņiem nevajadzētu atšķirties, tad mēs pārgājam uz to, ka par pamatu tiks ņemts civilu procesa likuma izstrādātais, civilu procesa likums, skatoties jomas un kaut kādus regulējumus, kur mēs šo te procesu varētu efektivizēt. Un pirmais, ko gribētu pieminēt, tās ir divas ļoti būtiskas lietas. Pirmā, tā ir atteikšanās no nepārtrauktības princips, kas prevalēja gan civilu procesu kodeksā, gan arī tajā laikā tapušajā civilu procesu likumā. Un otra lieta, rakstveida procesa ieviešana. Runājot par nepārtrauktības principu, tajā laikā, 90. gados, gan arī vēl, kad pastāvēja civilu procesa kodeks, tas bija ļoti liels izaicinājums tiesnesim visu laiku nodrošināt lietas izskatīšanu un panākt, lai katrā lietā pēc mutvārda tiesas sēdes tik pasludināts sākotnēji pilns, vēlāk jau arī saīsināts spriedums. Tas regulējums atšķīrās laika gaitā. Un ņemot vērā, kad tad, kad mēs beidzot pienācām pie administratīvā procesa izstrādes tiesā, es strādāju Rīgas apgabala tiesā, kas bija ļoti noslogota tiesa. Jo stādieties priekšā, ja mēnesī vajadzēja izskatīt vairāk nekā 80 lietas uz vienu sastāvu, pie tam ņemot vērā, ka tās ir apelācijā skatāmās lietas, proti tas faktiski ir nevis mēnesī izskatīts 80 lietas, bet divās nedēļās izskatīts 80 lietas. Un katrā no šīm lietām jums ir jāpasludina saīsinātais spriedums, proti jums jābūt pilnīgai skaidrībai par šīs lietas rezultātu. Un tas priekš tiesneši ir ļoti liels izaicinājums, jo loģiski tiesa sēdē jūs uzklausat pušu argumentus, jums viņi ir jāapsver, un tikai šo te konkrētu apsvērumu rezultātā jūs varat nonākt pie konkrēta rezultāta. Tamdēļ viens no apsvērumiem, kamdēļ mēs nonācām pie tā, kad ir nepieciešams atteikties no šīs te nepārtrauktības principa, ir acīm redzami, ka tas tiesas darbs nav gana efektīvs. Proti, pirmkārt, nepārtrauktība lietas skatīt citas lietas, ja mēs noskaidrojam lietas apstākļus un attiecīgi atliekam spriedumu pasludināšanu, tātad mēs varam skatīt citas lietas, lietu izskatīšana nekavējas. Otrs, mēs novēršam riskus, kas ir saistīti ar tiesas kļūdu, jo mēs paļaujoties uz dzirdi, vienkārši pieņemam
lēmumu, kurš iespējams ir kļūdains, jo mums varbūt tās uzklausot pušu argumentus, ir nepieciešams gan varbūt tās ieskaitīties kādos normatīvos aktos, mierīgi apsvērt pušu paskaidrojumus, iepazīties vēl papildus ar lietas materiāliem, lai varētu taisīt gala nolēmumu šajā te lietā. Un tas bija viens no ļoti būtiskiem momentiem, par ko mums visvairāk raisījās ļoti asas diskusijas gan darba grupas iekšienē ar dažiem kolēģiem, gan arī ar civilu procesa darba grupas vadītāju. Jo nu, tas bija kāds tāds svētais grāls civilu procesā šī te nepārtrauktības principa esamība. Turklāt šis te nepārtrauktības princips arī ir radīja vēl papildus blaknes, proti arī lietas izskatīšana. Ja vidēji mums, pieņemsim, vienā dienā tiesnesim vajadzēja izskatīt 3 līdz 4 lietas, bet uz sastāvu tas sanāk jau 12 lietas. Savukārt, ja bija jāskata blakus sūdzības, bija blakus sūdzības dienas, tad mēs skatījām vairāk nekā 20 lietas uz sastāvu. Un tas nozīmē, ka, ja jūs ieiet zālē, novedat visu procesu, izskaidrojot tiesības, piemēram, noklausoties paskaidrojumus, tāpat tās debatas, replikas, un aizejot taisīt spriedumu, plus vēl ir apspriedi, tad šo lietu izskatīšana nenoliedzami ievilkās, ja jums ir jātaisa tiesas nolēmums. Bija situācijas, ka, pieņemsim, es esmu BDS referējošais no tiesnešiem, mēs ieejam zālē manās lietās, kurām vajadzētu sākties pulkstens divos, ieejam ap 18:00, un tikai tad viņus sākam izskatīt. Un, protams, tur jau ir gan sagurums tiesnešiem, gan sagurums lietas dalībniekiem, kas var atspēlēties arī zināmā mērā uz rezultātu. Un tā situācija īsti normāli nebija. Un tas bija viens no veidiem, kādā veidā mēs mēģinājām šo te situāciju tā kā normalizēt un šo te procesu šajā aspektā efektivizēt. Otra lieta, kas bija ļoti būtiska, tā bija rakstveida procesa ieviešana, jo, kā jau es minēju, tā tad ir šīs te 20 blakus sūdzības, kas ir jāizskata vienā dienā. Un jūs stādieties priekšā, ja mēs novedam pilnu tiesas procesu ar visiem paskaidrojumiem, ar visām debatēm, replikām, cik ilgu laiku tas prasa, lai noskaidrotu lietas apstākļus, kas pēc būtības ir gana skaidri, jo blakus sūdzības kārtībā pārsvarā ir izsināma procesuālas dabas jautājumi, kas nav mega sarežģīti. Un līdz ar to viņus mierīgi var atrisināt arī rakstveida procesā, nerīkojot šīs te mutvārdu tiesas sēdes, kas paņēma nesamērīgi ilgu laiku. Vēl viens būtisks aspekts, kas attiecas uz administratīvo procesu tiesā, tik ievien izveidots jauns pierādīšanas līdzeklis prāvnieka vai lietas dalībnieka paskaidrojums, kas tiek apliecināts ar zvērestu. Šī te ideja tika patapināta no civilu procesu nolikumu, un šķiet, ka tas arī ir paredzēts administratīvā procesa Vācijas administratīvā procesā attiecībā uz iestādēm, kur var šīs te paskaidrojums apliecināt ar zvērestu. Pašlaik esmu lasījis vairākas arī kritiskas rakstus attiecībā par šo te pierādīšanas līdzekli, kur var būt tas, kur tiek apšaubīta šī pierādīšanas līdzekļa piemērojamība kā tāda. Kaut gan, manuprāt, ja tiktu paredzēta krimināla atbildība par šāda te paskaidrojumu, kurš ir apliecināts ar zvērestu, mums nepatiesa paskaidrojuma sniegšana, un arī būtu reāli šādas te krimināllietas nepieciešamības gadījumā, viņš funkcionētu ļoti labi tāpat tās kā liecinieku liecības. Kamdēļ viņi vispār tika izveidot? Iemesls bija samērā vienkāršs, jo tajā laikā, kad strādāja gan centrā jaunā, gan apgabala tiesā, tika skatīts diezgan daudz administratīvo pārkāpumu lietas. Un bieži vien bija situācijas, ka cilvēks ir aci pret aci ar policijas darbinieku, un viņš ir gan dalībnieks šīs te konkrētās situācijas, gan arī acu liecinieks, viņš ir viss vienā. Tai pašā laikā viņam pretī stāv policijas darbinieks, kas noformē attiecīgi materiālu, varbūt tās viņiem ir viņi pat divi vai trīs, un tam cilvēkam pat tīri hipotētiski nav iespējas dot šīs te situācijas
normāla interpretācija tā iemesla dēļ, kad viņa paskaidrojumi netiek vērtēti kā pierādījumi, jo tas nav pierādīšanas līdzeklis. Savukārt, lietas materiāls veidojās no attiecīgi policijas darbinieku sastādītajiem dokumentiem, iespējams viņu ziņojumiem, paskaidrojumiem un varbūt tās pat liecībām tiesā. Līdz ar to ir acīm redzami, ka šis te pieteicējs ir nesalīdzināmā situācijā, viņš nevar pierādīt ne ar kādiem līdzekļiem, pat ir hipotētiski savu taisnību un patiesību. Un otrs moments, kamdēļ šis te pierādīšanas līdzeklis tika izraudzīts, bija tas, kad administratīvā procesā un principā arī civil procesā pastāv princips, kad lietas dalībniekiem savas tiesības un pienākumu jārealizē godprātīgi. Bet vienlaikus nav nekādas sekas gadījumā, ja lietas dalībnieks nav bijis patiess. Un šeit gribējās līdzsvarot šo te, gan no vienas puses lietas dalībniekam dodot iespēju ar zvērestu apliecināt savus paskaidrojumus un radot šo te kā pierādīšanas līdzekli, vienlaikus radot arī atbildību gadījumā, ja jūs neesat bijis patiess, tad no attiecīgi jums par to var iestākties, nu, zinām, krimināla atbildība. Nu, Amicus Curiae, man liekas, tas bija drīzāk Egīla Levita ierosinājums un arī viņš saskatīja arī citos procesos, kur šie ats regulējums bija. Kaut gan, principā, šī ideja jau strādājot centrajona tiesā, bija tādi bikli mēģinājumi no manas puses, kad es kā jauns tiesnesis mēģināju noskaidrot kādas tiesību normas interpretāciju, kādā veidā būtu kaut kādas konkrēta tiesību norma interpretējums. Šie tā bija lieta par iekavas lieciniekiem, kur kaut kādus jautājumus es mēģināju uzdot gan vai tik nebija Saeimai, gan arī Tieslietu ministrijai un attiecīgi kaut kādā veidā noskaidrot šo situāciju. Un šeit izrādās ir ļoti elementārs risinājums, kas ir aprobēts citos procesos, un izrādās, ka ir iespējams Amicus Curiae. Pavisam neseni mums arī civil procesā parādījās šāda te iespēja, kad Eiropas komisija faktiski pamatojoties uz lesd regulējumu, iesaistījās procesā arī kā Amicus Curiae, kaut arī civil procesu mums šāda te iespēja nemaz neparedz. Tā, kad arī civil procesā mēs esam nonākuši tik tālu, ka Amicus Curiae mums arī ir. Bija idejas, kas tika apspriest, bet netika iekļautas civil procesā. Pirmā, kas man nāk prātā, tā bija ideja, kad lietas dalībnieks vai pareizāk sakot pieteicējs vēršoties tiesā, viņam nav nepieciešams rakstveidā iesniegt pieteikumu. Ka viņš varētu aiziet uz kanceleju un mutvārdos izstāstīt savu bēdu, kas ir noticis, ko viņš tā kā no tiesas vēlētos, un kancelejas darbinieks būtu spējīgs šo te visu pierakstīt, atspoguļot, un attiecīgi tad, nu, tam pieteicējam vajadzētu tikai parakstīt šo te pieteikumu un sāktos šī te procesa virzīt. Bet no šīs idejas atteicās, jo bija saprotams, ka kancelejas darbiniekiem nevarētu būt šādas te kapacitātes. Tas varētu varbūt tās līdzēt kaut kādās ļoti vienkāršās lietās, bet no acīm redzam, ka nodokļu lietā nez vai kancelejas darbinieks būtu tā persona, kas varētu sastādīt pieteikumu. Tāpat tās bija diskusija par iespējamo atbrīvošanu no valsts nodevas, iesniedzot pieteikumu, jo Latvijas civil procesa kodeks neparedzēja, ka būtu maksājumi valsts nodevu. Un tamdēļ arī šeit radās debata par to, ka nu, varbūt tās nav nepieciešams šis te maksājums. Bet tur vairāk vai mazāk darba grupa bija vienota savā viedoklī, lai arī neliela, bet valsts nodeva ir jāmaksā, lai atturētu lietas dalībnieks no nepamatotu pieteikumu iesniegšanas. Atklāt runājot, tas ir zināms, man īsti nav skaidrības, kādā veidā es tajā administratīvā procesa darba grupā nokļuvu. Gribētos teikt, ka
tiku nedaudz maldināts. Mani uzaicināja uz Tieslietu ministriju un parunātu par jautājumiem, kas saistīti ar administratīvo lietu izskatīšanu un iespējamām problēmām, kas ar to ir saistīts. Tajā laikā vēl, protams, bija spēkā Latvijas civila procesa kodeks, un tā kā rajona tiesā es skatīju lietas, kas izriet no administratīvu tiesiskajām attiecībām, atbilstoši 24. CPKA nodaļas regulējumam, es arī piekrītu, ka varētu aiziet un parunāt par šiem te iespējamiem problēmu jautājumiem. Ierodoties šajā sapulcē, tur tiešām bija tika daudz runāts par administratīvo procesu, par administratīvā procesa izstrādes nepieciešamību. Un liels bija mans pārsteigums, ka noslēdzoties šai te sapulcē, tika paziņots administratīvā procesa darba grupas sastāvs, kurā bija iekļauts arī es. Iemesli, kamdēļ tiko aicināts, man līdz šim līdz galam nav skaidri. Es pieļauju, ka varbūt tas bija saistīts ar to, ka tajā laikā strādāju centra rajona tiesā, un centra rajona tiesā akumulējās lielākā daļa iestāžu. Šeit atradās gan valsts ieņēmumu dienas, gan pilsonības migrācijas lietu pārvalde, gan uzņēmumu reģistrs, gan finanšu ministrija, gan arī citas institūcijas. Un loģiski, ka šīs te visas sūdzības tika skatītas centra rajona tiesā. Savukārt man pēc specializācijas šo kategoriju lietas arī tika iedalītas. Protams, es skatīju arī administratīvo pārkāpumu lietas, gan arī devu sankcijas, gan arī skatīju citas civila lietas. Bet šo kategoriju lietas, neteiksim, ka privilēja, bet bija diezgan daudz manā skatīšanā. Turklāt tajā laikā, es pat nezinu, kādā veidā tur ir šī te korelācija un kam dēļ tas notikās. Bet katrā ziņā es ļoti gandrīts par šo te unikālo iespēju, kad varēju piedalīties tik fundamentāli likuma projekta izstrādē. Tas ir liels gandarījums un pagodinājums, ka bija šāda iespēja. Man bija jāskata lietas, kas izriet no administratīvu tiesiskām attiecībām. Un loģiski, kad lai varētu šo te lietu saprātīgi izspriest, ir nepieciešamas kaut kāds normatīvs pamatojums, kam dēļ mēs pievēršam uzmanību vienai vai otrai lietai. Par laimi, tajā laikā bija spēkā administratīvā procesa noteikumi, kas ļoti atviegloja izpratni par to, kā procesam vajadzētu norisināties tiesā. Nevis tiesā, bet iestādē, es atvainojos. Un līdz ar to izskatot šīs te sūdzība lietas, varēja pārbaudīt, vai iestāde ir darbojusies tiesiski, vai viņi ievēro viņu pašu procesālo regulējumu, kas attiecas uz viņiem. Bet tajā laikā ļoti reti iestāde vispār nojaut, ka pastāv šāda administratīvā procesa noteikuma, un arī samērā reti administratīvos aktos vispār parādījās atsaucas uz administratīvā procesa noteikumiem. Man ir bijušas diskusijas ar kolēģiem no prokuratūras, kur vispār tikai 98. 99. Gadā viņi kā liela atklājuma saka, ka, ziniet, ir taču administratīvā procesa noteikuma, kas regulē procesa iestādē. Un līdz ar to viņi nebija zināmi. Un bija vitāla nepieciešamība pēc šiem te jauna regulējuma. It sevišķi tad, kad stājās spēkā civila procesa likums. Jo šī te kardinālā atšķirība bija ļoti sajūtama. Un tamdēļ arī tas administratīvais process tika radīts. Tas bija tas iemesls aizstāvēt to mazo cilvēku, lai viņam būtu iespēja strīdēties ar valsti un būtu iespēja arī gūt zināmu atbalstu no tiesneša puses, nenostājoties šī te pieteicēja pusē. Bet tieši gan palīdzot noskaidrot faktiskos apstākļus, gan arī identificējot problēmu, jo tas administratīvā procesā ir iespēja, ka mēs arī varam pakoriģēt to, ko lietas dalībnieks lūdz. Mēs varam precizēt viņa šo te prasību, ja viņš ir viņu kļūdaini noformulējis, un arī dot šīs te situācijas risinājumu. Tas bija vadmotīvs un tā pamata doma, kam dēļ tas administratīvais process tap. Un, lai cik tas paradoksāli arī neizklausītos,
vislielākais pamudinājums iesaistīties administratīvā procesa izstrādē un aktīvi līdzdarboties bija tieši civil procesa likuma pieņemšana, jo šis sacīgs princips, viņš ik pa brīdim griež pret pārliecību, jo lietas dalībnieks var sevi aizstāvēt dažādos veidos. Un ja viņš ir zinošāks, ja viņam ir advokāts, viņš bieži vien otra puse nespēja sevi pietiekami aizstāvēt, kas attiecīgi var radīt sekas, proti, kad prasība tiek noraidīta. Un pamudinājums tam, ka vajag būt objektīvās izmeklēšanas principam, īstenībā slēpjas civil procesa kodeksā. Un vēl šādas idejas arī no šī te civil procesa kodeksa tika pasmelts, proti par koleģiālu lietas izskatīšanu gadījumos, ja ir sarežģīta lieta vai ar lielu rezonansi, kad rajona tiesa, lai arī parasti skata vienpersoniski, viņiem ir iespēja skatīt arī koleģiāli. Gan formulējumos, gan arī idejiski, daudz civil procesā kodeksā ietvertās idejas nebūtu nebija zemē metams. Un runājot par avotiem, kuras mēlās idejas, nu, protams, tas bija gan civil procesa nolikums ar komentāriem, gan Bukovska civil procesa mācību grāmata, kaut gan nu, primāri, ko es vēlreiz gribētu uzsvērt, par to tapšanas laiku, kad tas viss notikās. Administratīvais process tapa 90. Gadu beigās. Es, kad sāku strādāt centra rajona tiesā, mēs strādājām vēl ar elektriskajām rakstāmašīnām, gan elektriskajām, vai ne? Un pirmais mans pirkums, sākot darbu tiesā, bija privāta datora iegāde, kur pa 20 latiem iegādājos kaut kādu ļoti savdabīgu datoru ar programmatūru šķiet Chivwriters. Kur un bija adatu printeris, kas vienu lapus printēja aptuveni 7 minūtes. Nebija normāls datubāzes, nebija interneta. Visu, ko mēs sameklējām, tas bija ļoti laikietilpīgs pasākums. Man bija pazīšanās Nacionālā bibliotekā, un tad prasīja visu, kas varētu būt uz to procesu attiecināms. Un, protams, kad procents 60-70, nebija viņi izmantojami, bet lai saprast, ka šis te materiāls gluži izmantojams nav, viņš ir jāizlasa. Tu nevarēji būt gandarīts, ja tu izlasi tādu tekstu uz 11 lapusēm vecajā drukā un gal beigās saprot, ka no tā izmantojams nav pilnīgi nekas. Tā, ka tas bija ļoti tāds izaicinājumiem bagāts laiks. Īstenībā es nesaprotu, pa kuru laiku mums uztapa administratīvais process un kādā veidā varēja vienlaikus skatīt lietas un arī piedalīties administratīvā procesa likuma izstrādē. Es atceros situācijas, kad es līdz 9 vakarā strādāju tiesā, pēc tam ar dravinieku mēs sazvanamies un es turpinu darbu tieslietu ministrijā, kur mēs vēl pārspriežam kaut kādas jautājumas un mēģinām vēl diskutēt par kaut kādiem administratīvā procesa jautājumiem. Kā pietika izturības un vispār kā atlicināja vai atlicināja laika ģimenei, es pat īsti nezinu. Jo tas bija tiešām ļoti, ļoti izaicinājumiem bagāts laiks, it sevišķi tad, kad strādāja Rīgas apgabala tiesā. Tas bija vienkārši skarbi. Tie, kas strādāja par tiesnešiem, daudz arī uzskatīja, ka nav nepieciešams izveidot speciālu tiesu, kas nodarbotos tikai ar administratīvajām lietām. Jo tiešām tiesnešiem bija specializācija. Ziemeļa rajona tiesa varbūt tā skatīja Rīgas pašvaldības kaut kādas pieņemtos administratīvos aktus. Centra rajona tiesa tātad skatīja, kas attiec uz valsts ieņemu, dienas pilsonības un migrācijas lietu pārvaldi. Un faktiski varētu aprobežoties ar šo te specializēto tiesnešu vispārējās jurisdikcijas ietvarā, ar specializētiem tiesnešiem vispārējās jurisdikcijas ietvarā. Taču, apsverot visus par un pret, nonāca pie slēdziena, kad būtu efektīvāk, ja tiktu izveidotas administratīvās tiesas, kam dēļ
tiesneši, kas ir tiesnešu korpusu, lielākā daļa loģiski izglītību ieguvuši padomu laikā. Un laust šo domāšanu ne visiem ir viegli. Un līdz ar to bija doma, kad vajadzētu sākt no pilnīgas nulles un varbūt tās pat virzīties uz to, kad veidot tiesnešu korpusu no cilvēkiem, kas ir zinoši, kas ir varoši, bet varbūt tās netik daudz no tiesnešu vidus. Un kas bija ļoti sekmīgi izdarīts, ja par to vai vajadzēja vai nevajadzēja ņemt no tiesnešu vidus, mēs vēl varētu diskutēt un varbūt tās vispārējās jurisdikcijas tiesa ietvarā, kad ar to specializāciju varot aprobežoties, bija ļoti vērtīgi, kad tika radīts jēgpilns apmācības un tika izveidots tiesnešu korpus, kas izejot šīs apmācības, faktiski izveidojās kā tā doma biedru grupa, jo apmācības ir vienotas, un attiecīgi arī tie tiesneši, man liekas, tās apmācības kaut kur gadu gāja, arī tās pamata jautājumus un izpratni par administratīvo procesu tika ievirzīts vienotā gultnē. Un līdz ar to mēs ieguvām diezgan viengabalainu tiesu. Un tas, kad bija administratīvā senāts, administratīvā apgabala tiesa un administratīvā rajona tiesa, ir sevišķi senāta gadījumā, mēs ieguvām augstu kvalificētus šos te senators, plus vēl tas, kad viņiem bija ļoti viegli noturēt to tiesas judikatūru. Administratīvā lieta departaments izceļās ar to, ka viņi ļoti stingri seko tam, kā veidojas judikatūra. Un proti, kad viņi notur šo praksi, un viņiem visu laiku viņi nav daudz skaitlīgi, un viņi spēja arī visu laiku sekot līdz, lai šie te spriedumi saglabātu pēcticību. Ja viņi ielaist vispārējā jurisdikcijā, tas nozīmē, ka viņi izšķīstu pa tiesām, tas nozīmē, ka šeit būtu spriedumu dažādība, turklāt, ja nav atsevišķi departaments, kas šos jautājumus risina, tātad viņš aizietu, visticamāk, civillietu departamentā, kas būtu gana liels, protams, to var risināt ar specializāciju, bet ja ir tiesnešu korpus, kas tikai skata administratīvās lietas, tad arī šī te tiesu prakses nostaigāšanas iespēja stipri vien samazinās. Tamdēļ, man liekas, tas bija ļoti pareizi. Ar šīs dienas acīm skatoties, ja tajā laikā vēl bija tāda zinām baža, vai tas ir pareizi, kad tika izveidota pilnīgi jauna šī te administratīvā tiesa, pilnīgi no nulītes. Pilnīgi noteikti ir pārējais noteikumi. Pašā saknē tā bija nopietna kļūda, kad paredzēja iespēju, stājoties spēkā administratīvā procesa likumam, ka vispārējās jurisdikcijas tiesas var pārsūtīt jau iesāktas lietas uz administratīvām tiesām. Faktiski, man liekas, pusgada laikā neteiksim, ka administratīvās tiesas nogrima, bet viņas nevarēja sākt strādāt ar pilnu kapacitāti, jo no rajona apgabala sanāca ļoti daudz lietas, kurām varbūt nevajadzēja tur nonākt. Principā, pieņemot administratīvo procesu likumu, vajadzēja paredzēt, ka administratīvās tiesas sāk strādāt tikai ar ienākošām lietām un iedot secību, normālu secību šīm te lietām, kad ar iesāktām lietām nevajadzētu strādāt. Tā bija ļoti nopietna kļūda. Ja mēs viņu administratīvo procesu salīdzinām ar civilu procesu, tad administratīvais process ir piedzīvojis ļoti maz izmaiņas. Faktiski, ja šķiet, kad ir bijuši 7 bloki, kad notikušas ir kaut kāda likuma grozījuma, kas, manuprāt, pārsvarā ir redakcionāli precizējoši, bet viņi nav fundamentāli un tāds sistēma pārgrozoši. Un kopumā administratīvā procesā šādi grozījumi šķiet ir kādi 7. Savukārt civilu procesā, ja man atmiņa neviļas, man liekas, šodien vēl ieskatījos vietnē likuma LV,
tad civil procesā šādi fundamentāli, kardināli, apjomīgi grozījumi ir 79. Nu, tas jau liecina par to kvalitāti, kādā veidā tas administratīvā procesa likums tika izstrādāts. Un tamdēļ ir vēl jau lielāks gandarījums, ka šādi te grozījumi procesā, administratīvā procesā ir veikti, kad tur, kur mums ir bijušas kādas neprecizitātes, tās ir pielabotas, bet lielos vilcienos tas pamats un tas kodols, kas bija tajā administratīvā procesā, viņš nav mainījies. Kāds viņš bija, tāds viņš arī ir palicis. Un tagad, paskatoties 20 gadus atpakaļ, ir paties gandrījums par to. Man šiet, pamatā tie ir cilvēki. Tika izveidot ļoti veiksmīga darba grupa. Bija ļoti atšķirīgi cilvēki, gan ar to zināšanu apjomu, gan arī ar to temperamentu, kas no kurām kāds viņš bija. Un līdz ar to, bet visi bija radoši, entuziasmi pilni, ar deksmi un radīt gribu. Un tā sintēze, tas salikums, tā sinerģija bija vienkārši fantastiska. Mēs viens otru mēģinājām papildināt, mēs mēģinājām modelēt situācijas, kādā veidā tas likums varētu darboties, izspēlēt dažādas variantas. Tas, kad es strādāju centra rajona tiesā, deva iedvesmu konkrētiem piemēriem, kā varētu izspēlēt tādu vai citādu situāciju. Tika radīta pilnīgi jauna prasības priekšmeti, kas līdz tam īstenībā nemaz nebija zināmi. Kā, piemēram, šīs tiesiskās situācijas konstatējošie šie te pieteikumi. Un, kas ir interesanti, mums arī civil procesā, runājot padzīšanas prasībām, mēs arī pie viņiem tagad esam nonākuši pēc pēdējā šī te satversmes tiesas sprieduma. Un šī te uguntiņa, šī te deks, man liekas, tas arī bija tas iemesls, kam dēļ nu, kaut kā salikās. Nu, savādāk es pateikt nevaru. Tas ir civil procesa kodeksiņš, kas tajā laikā nu, mums tā aktīvi tika izmantots. Tas pilns ar ielīmītēm, jo tajā laikā tas, nu, tas nekas nebija datorā. Tas no kodifikācijas daļas Tieslietu ministrijā tika sūtītas tās likumu grozījumu izdrukas, kas arī tika līmētas tajos likumos. Protams, bija kaudz ar dažādām publikācijām, izkopējumiem, kas tika savākts no Nacionālās bibliotekas, bet aktualitāti zaudējot, nu, es viņus vienkārši nesaglabāju tā iemesla dēļ, ka no 10. Gada es strādāju civillietu departamentā, un tā aktualitāte pēc kaut kādiem risinājumiem, kas ir administratīvā procesā, nu, vairs nebija tik liela. Nu, un kas attiecas uz to, ko izmantoju, nu, tajā laikā, protams, tas nebija grāmatas formātā, tas bija kopētā veidā, tas ir civil procesa nolikums, gan civil procesa mācību grāmata Bukovska, civil procesa nolikums ar komentāriem Zvejnieks un Konrādī, nu, un šķiet, ka Čakstes civil procesa, jo ļoti daudz lietas mēs aizguvām no civilu procesu nolikumu tā laika, jo tur arī bija ļoti plaša teorētiskā bāze attiecībā uz to pieejam, es varu uzsvaru pieejam, tāda teorētiskā bāze par to, kādā veidā vajadzētu spriest kaut kādas konkrētas lietas. Nu un tāpatās arī izmantoja administratīvo Senāta administratīvo lietu departamentu spriedumus, bet tie spriedumi viņi vairāk balsās uz materiālajām tiesībām un kas attiec uz procesālo tiesību normu, tur bija maz ko paņemt. Nu, un bija arī, pieņemsim, tie paši jautājumi, kas attiec par atzīšanas prastībām, tas gan attiec uz civilu procesu, bet nu, mēģināja pēc iespējas to lauku paņemt plašāk un pēc tam jau sašaurināt jau uz kaut kādu specifisku tiesību jautājumu. Risināšana. Bet tā, nu, diemžēl, nekas daudz nav saglabājies. Civil procesā pamatprincips tāds arī sakcīgs dispozitivitāte. Tātad, kas attiec uz dispozitivitāti, mēs skatāmies tikai to, ko lietas dalībnieks no mums lūdz un kādā veidā viņš ir mums kaut ko paprasījis un savukārt, kas attiec uz sacīksti,
mēs skatāmies, kādā veidā viņš ir pamatojis savu prasījumu, jo viņa prasījumi, pretprasījumi, iebildumi, šīs te pierādīšanas nasta pilnībā gulstās uz lietas dalībniekiem. Pret tā objektīvās izmeklēšanas principam, kur tiesa ex officio iesaistās. Un īstenībā laika pa laikam ir liels vilinājums arī civila procesā izmantot šo te objektīvās izmeklēšanas principu. Kaut gan arī īstenībā ir zināms sviras, kur pastāv šīs te objektīvās izmeklēšanas princips lietās, kur skar bērnu intereses, kaut kur zināmā mērā viņi var būt tās arī patērētāja tiesība aizsardzības lietās, kur tiesnes aktīvāk iesaistās. Bet lielos vilcienos civila procesā viņš ir malā stāvētājs. Un īstenībā tas, ir tāda, ar zināmas meldes atceros gan šo teicu, darbu administratīvo lietu departamentā, gan arī darbu pie administratīvā procesa, jo tā objektīvā izmeklēšana, viņa ir ievelk, un no viņas ir grūti tikt vaļā. Man tāda iekšēja pārliecība, kad par ko pašam ir gandarījums, kas tika ietverts likumā, ir tas, ka mums izdevās atteikties no nepārtrauktības principa, un kad tika ieviests šis te rakstveida, tika paredzēta rakstveida procesa, iespēja kā tāda. Un par to ir tāds patiesis gandarījums, jo tā nepārtrauktība viņa ļoti traucēja darbu. Un ir acīm redzami, ka īstenībā tas bija pamatoti un izsvērsti, jo civila procesā vairs arī nav nepārtrauktības principu. Un arī viņi ir pievērsušies rakstveida procesam virknē lietu kategoriju. Tātad šī te lieta strādā, viņa funkcionē, un par to tiešām ir tāds paties gandarījums, jo atklāt runājot, kas tagad šķiet pašsaprotami, tajā laikā likās pilnīgi neiespējami, kā var nepastāvēt administratīvā procesā vai civila procesā nepārtrauktības principus. Tas ir fundamentāls princips, kas ir nelokāms, nemaināms, un viņam jāpastāv mūžīgi mūžos. Tagad, pēc 20 gadiem skatoties, dažas lietas šķiet pašsaprotams, bet viņas absolūti tādas nebija tajā laikā. Administratīvam procesam es novēlētu pārdzīvotēju lietas ieviešanu. Varbūt tās iegūt izvērstāku izpildes, administratīvā akta izpildes un tiesa izpildes sadaļa, jo viņa tajā regulācija ir tāda maķinīta paskopa. Kas attiec, ko es varētu novēlēt saviem kolēģiem, administratīvajiem tiesnešiem, gribētos viņiem novēlēt saglabāt to radošumu, to deksmi, to entuziasmu darīt savu darbu, kas arī bija savā laikā darba uz administratīvo procesu izstrādes darbu grupā, viņi saglabāt arī turpmāk.